savā dzīvē nokļūt tādā situācijā, ka man likās, ka ir čau. Nu, kad es biju diezgan attīstītā, manuprāt, Eiropas valstī, kas ir Vācija, man liekas, ka tāds melnais, kā tur aizgāja, ka nu, tā nevar nekur būt. Un šobrīd mēs taisam par to filmu. Būs ļoti laba filma. Es domāju, ka mēs viņu arī kinoteātros parādīsim. Bet ideja ir tāda, ka mēs braucām ar 150 sporta mašīnām, dažādu klašu mašīnām, sākot no tādām mazākas vērtības mašīnām līdz ļoti, nu, Lambo? Man liekas, dārgākā mašīna mums tur maksāja 350 tūkstoši. Okay. Nu, tas bija Diablo, man liekas, kas arī visur parādās. Bet nu, sanāca tā, ka jau nobraucot no prāmi, šķērsojot no Norvēģijas aizbraucot līdz Vācijai, ar prāmi no rīta sapratām, ka ir riktīgā dirsā, jo Vācijas policijai šausmīgi nepatīk ķūnētas mašīnas. Viņiem ļoti riebjās ir... Stok bijām dabūt. Viņiem ļoti... Tev būs jābūt stok. Viņiem ļoti riebjās, kad ir... Nu jā, viņiem ļoti riebjās, ka ir kaut kādas modifikācijas uztaisītas. Viņiem ļoti riebjās stikeri virsū uz mašīnām. Un vēl vairāk riebjās ir daudz vienādi stikeri. Nu, čipa, kad ir klanveidīgie, jā, uz teļiem brauc. Kaut kādas grupas vai kaut kādas... Tad respektīvi ar Staļinu bildi tu esi drošāk Vācijā nekā ar tādām mašīnām. Nu, ja visiem būtu Staļina bildes virsū, tad arī, man liekas, kaut kas tur nebūtu riktīgi līdz galvu. Bet, bet kādā ziņā tas viss aizgāja, nu, tas prāms un viss tas bija ok, vēl bildiņa grīnda bija un nelaida mašīnas ārā, bet nu, tur kaut kā lēnām jau iekavējot baigi, tas viss pasākums aizgāja. Un viņi arī katru mašīnu čekoja, kaut kāds pāris supers un kas netika tālāk. Dēļ ir kaut kādām modifikācijām, kas nepatika, tur citiem nepatika, ka tur riepas uz ārpa daudz. Un citam vispār kaut kāds bullshit bija par vienkārši gaisa filtrs, viss bija riktīgi stokā viņam. Viņam bija koniskais gaisa filtrs un pateica, ka nē, šitā tad neiebrauks Vācijā. What? Pilnīgi, gais, nu, pilnīgs. Un, bet, nu, lielāko daļu palaida. Un tad mums Vācijā bija viens punkts, kur bija meeting points. Es pa Eiro rāliju runāju tiem, kas nezinu, Eiro rālijas šīs pasākums, kur mēs bijām arī kā galvenie filmētāji. Un tad mēs iebraucām tajā meeting pointā, bet nu, internetā jau var redzēt to grafiku, kur mēs braucam, kur mēs esam, kur mums ir kur mēs mašīna displeji noteikti, kur mēs ar cilvēkiem tā kā ietusējam, kur mums ir klubi un viss pārējais. Un tajā meeting pointā viņi zināja, ka mēs tur būsim un kā mēs tur iebraucām. Tā viņi hops noklapēja abas izejas, ieeja, pat arī izeja, kur ir kā ķieģeles, kur tu nevar braukt ārā, tur arī viss aizbarikādēja. Un tālāk sākās Ella 30 stundu garumā. Bija divas blokādes, daļa neiebrauc tajā, tur viņas paņēma citā vietā. Nu, mums pusfilmēšanas komanda bija tajā otrajā pusē, un mēs bijām tieši tajā lielajā. Un nekad vēl savā dzīvē neesam piedzīvojis to, ka mūs rāda visos mēdījos pasaulē, tur BBC, tur Guardians, tur nu, es pat nenosaukšu visu, bet nu, visur, visur vienkārši, tas pat TV3 ziņās mēs arī bijām. Un, nu jā, jā, atkārtojums būs iekšā, noteikti varēsiet skatīties, bet jā, bet, Ir lietas, ko es varbūt vēl nevaru stāstīt, jo tur būs tagad tiesas process un viss pārējais arī. Gan no Norvēģa puses viņi ņems priekšā vācieši par to, ka viņi atļāvās bišķiņ pa daudz. Gan arī Vācija iesūdzēs organizators par to, lai atlīdziņu. Principā viņa tā operācija maksāja 5 miljonu eiro, mēram, tas, ko viņi tur darīja. 5 simakas viņi iztērēja, lai mūs tur terorizētu tās dīdzi. Ar diviem helikopteriem, kādām tur 40-50 policijas mašīnām ar SWAT vienību un suņi. Vispārēju. Kad nebija suņi? Bija arī suņi, jā. Suņi, viss, jā. Kur tu var... Cilvēki ar automātiem, nu, pat spaiki bija samest, lai mūgot prom, lai tu nevarētu, nu, rītīgi dūlu. Es neko tā dzīvēju. Piecas vaidzinas, normāli. Nē, piecas ir tanki. Jā, četras. Četras mums bija. Četras.